Re! Viss ēters ir te! Atbalsta pasākums no Ukrainas kara šausmām bēgošajiem cilvēkiem nedēļas nogalē notika arī Bauskas novada Īslīcē. Ukraiņi, kas piedalījās pasākumā Saules mūžu Ukrainai, saka, brazmainais vējš, kas sestdien skrēja pāri Latvijai, ir nieks salīdzinājumā ar bumbu sprādzieniem mūsu dzimtenē. Sestdien visiem bija iespēja zem mierīgām debesīm klausīties mūzikas skanējumu, iepazīties savā starpā un kopā pīt Ukrainas armijai tik nepieciešamos aizsargtīklus. Spītējot vējam laukumā pie Īslīces kultūras nama, atbalsta pasākumā Saules mūžu Ukrainai pulcējās gan vietējie iedzīvotāji, gan kuplis pūks Ukraiņi, kuri Bauskas novadu vismaz kādu laiku sauks par savām mājām. Pieņēma ļoti labi, mēs esam ļoti apmierināti, izmitināja mūsu mājā. Cilvēki atsaucās, atnesa mums produktus pat naudu. Nevaru parunāt. Nemazāk emocionāli tiek uzņemta arī Ukrainas himna. Хочемо висловити подяку Латвії, латвійському народу за такий теплий. Mēs gribam izteikt lielu pateicību latviešu tautai par atbalstu, par siltu un sirsnīgo uzņemšanu. Tikko mēs šķērsojām robežu, tā tūlīt saņēmām visas nepieciešamās lietas, kā arī morālo un sociālo atbalstu. Коли діток підтримують і морально, і дуже велика соціальна допомога. Uz pasākumu Bauskas novadā mājvietu radušie ukraiņi braukuši ar lielu interesi, jo šeit bija iespēja satikties, baudīt muzikālos un arī folkloras kopu priekšnesumus. Tas sūt ļoti interesanti, jo, lai gan lielākā vēlme esot atgriezties savā dzimtenē, viņi vēloties aktīvi iesaistīties arī šīs kopienas dzīvē. Es pat tā īsti nezinu, ko gribēju – redzēt cilvēku vienotību, satikt ukraiņus un vienkārši priecāties par to, ka ne tikai Ukraina viena, bet kā ar mums kopā ir arī Latvija, Lietuva, Igaunija, ka visi cilvēki ir apvienojušies cīņā. Visu dienas garumā tika pīti arī aizsargtīkli, kas nepieciešami ukraiņu karavīriem, bet bērni veidoja simbolisku labo domu karogu, atstājot uz balta auduma savus plaukstus nospiedumus. Man gribas izdarīt kaut ko tādu lielu, globālu un labu. Kāds būs labais darbs, Andrejs pagaidām nezin, bet ar gandarījumu stāsta par savu jauno skolu Iecavā, kur mācās kopā ar vēl trīs ukraiņu bērniem. Manam klases biedram bija dzimšanas diena, un latviešu bērni pienāca un viņu arī apsveica. Pašlaik Bauskas novadā apmetušies aptuveni 280 ukraiņu. Viņu atbalstām pasākumā tika saziedoti gandrīz 1064 eiro. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.